Re! Viss ēters ir te! Latvijā līdz šīm apjomīgākais starptautiskais praktiskais seminārs kinologiem un suņiem aizvadīts. Viena no pasākuma dienām kinologi aizvadīja rojā, kas suņiem ļāva izspēlēt dažādu scenāriju, sākot no sprākstvielu meklēšanas brīvdabas estrādē līdz ekstremālākiem apstākļiem uz ūdens. Rego! Treniņi ir dienesta suņu ikdiena, taču nokļūstot pavisam citā vidē, kur pat kinologi nezina meklējumo objektu vietu, suņi ne tikai aug savā profesionalitātē, bet arī pati meklēšana kļūst daudz interesantāka. Suns jūt, ka kinologs ir nervozāks, jo pats nezina, kur ir objekti. Līdz ar to suns visu uztver reālāk, saprot, ka ir jāmeklē. Bet, kad pats ikdienā esi priekšmetus izlicis un pats ar viņu meklē, suns uz tevi paskatās un saprot, ja atradīs, būs labi, ja neatradīs, arī viss būs kārtībā. Ikdienas vidi suņi pazīst pēc smaržām, bet rojas ostā viss netipisks. Smaržo netālu esošā šķelda, dažādas eļļas, papildu šķēršļi ir kāpnes, lai nokļūtu kuģī vai pilnīgi tumsa kādā no telpām. Lai pārbaudītu, kā suns reaģē stresa apstākļos, tieši pirms uzdevuma pildīšanas suni ar laivu, kas brauc ar ātrumu vairāk nekā 60 km/h, ievad jūrā. Un uzreiz ejot strādāt, sunim ir grūtāk. Tā teikt, meklēt, jo viņam ir augsts stress, un viņš var palaist pašu galveno garām kādu slēptuvu. Bet tiem, kam suņi jau ir pieraduši, tad tiem tas bija tā just for fun brauciens. Sunim darbs ir kā spēle, tāpēc atrodot meklētos objektus, viņš saņem apbalvojumu – uzslavu vai savu mīļāko mantiņu. Matīs Bīncis seminārā piedalās ar diviem suņiem – divus gadus veco Džeku un trīs mēnešus jau no Bleku, lai viņš jau no bērnības pierastu pie dažādiem apstākļiem un redzot, kā suņi reaģē, kinologs tālāk ikdienā varēs strādāt pie niansēm. Šobrīd izskatās, esmu ļoti apmierināts viņš pats ar semināru. Jā, es arī esmu apmierināts, suņi arī apmierināti un tā kā izdevies pasākums. Starptautiskajā seminārā, kas ilgs 5 dienas, piedalās vairāk nekā 10 kinologi un viņu atbalsta personas no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas. Nepietiek ar to, kad mēs piemēram aizsūtam kinologu uz Lietuvu Igauniju, atbraucot uz šejien, viņš nevar visam piemēram visai nodaļai iemācīt to, ko viņš vai izstāstīt, parādīt. Ir ļoti labi, ja atbrauc liels skaits vienlaicīgu šejien, un tad tas nozīmē, ka vienlaicīgi daudz vairāk kinologi iegūst kaut ko jaunu. Sprākstvielas suņi meklēja ne tikai ostas teritorijā, bet arī brīvdabas estrādē, kas jau ir tuvāk viņu darba ikdienai. Savukārt nākamajā dienā suņi darbojās dzelzceļa muzejā, kas atkal ļauj gūt pieredzi netipiskos apstākļos. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenovics, TV9 pakalni.